nu čie ir 7-2. Šodien stāsts par Lehus. Vienmēr sako, jā, starp citu, rēķins, ko piestādīja Lehusam tā kā tāme, 12 000 eiro. Bet labi, ķeramies pie stāsta. Vienmēr sakot, Lehusam problēma tāda, ka vienā pusē puš karstu gaisu, otrā pusē puš augstu gaisu. Un, nu, tāds, nu, nav jau foršs, ja domāju, sāksies ziema, tur sēdēs šoferis, te sēdēs blakus sēdētājs, un blakus sēdētājs visu laiku sols, vai būs jāsēž kažokā. Diez, kas nav. Nu, ko mēs daram? Nu, sākam, protams, te visu jaukt ārā, skatīties, kas un kā, jo, principā, šeit tā konstrukcija ir tāda, ir viens liels radiators uz visu klimatu kontroli, sadalīts uz pusēm, un ar šaupelēm tad viņš regulē, cik pūtīs karsto, cik pūtīs augsto gaisu, nu, tāda tā konstrukcija. Lai tiktu tam visam klāt, visticamākais, ka vaina ir kaut kādās šaupelēs, kuras atverās ne uz to pusi vai ne tā, vai vispār neatverās. Visi izjaucam, ne, visas šaupeles staigā, kompis nekādas kļūdas neuzrāda pa klimatu. Un, kā tu domā, sataisījām vai ne, skaties, nu vot, tur sataisījām. Kas tur atrodas? Tur ir pečkas trubiņas. Ko mēs izdarījām, Armands aplika tās trubiņas vienkārši otrādi, lai sāk to dzesēšanas un sildīšanas šī situācijās sildīšanas šķidrumu dzenāt pretējā virzienā. Un jā, vienkārši bija aizdambējies radators. Puse tā raditora, kas sildīšanas raditors, puse bija aizdambējusies, un kas sāk dzenāt pretējā virzienā, sāk parādīties karstums. Kad pusstundu tā mašīna padarbojās, un viss čotka jau, nu, tagad laikāt mēnesi čoms pabraukā, šādi ir otrādām trubiņām, pēc tam saliksam apakaļ un domājams, ka radators būs izskalojies kā vajag. Ne, 12 000 bija ne tikai par šo, tur vēl bija kaut kāds amortizātora atbalsta gultnis, ja, pareizi, kaut kāds gultnis bija, kas tur vēl kaut kāda, tā kā akumulators viņam liekas, ka varbūt, ka jāmaina būtu, nu, tam tiem diagnostiķiem, bet mēs jau te domājam, ka tas vairāk, nu, viņš kaut ko reizēm laikam nestartējis vai ko, bet te kaut kāda autonoma signalizācija stāv, tā kā es domāju, ka tas vairāk uz to būtu, tā kā tā visa vaina. Nu tā, un sataisījām, un tagad ir karsts un karsts, nu nav tik karsts kā tanī pusē, bet nu ir karsts, nu tā kā jā, pabraukās vēl gan nevis izskalosies. Nu tā lūk, mūž dzīvo, mūž mācies, davai, peace!